Re! Viss ēters ir te! Tradicionālais ledus skulptūru festivāls Jelgavā Covid ierobežojumu dēļ jau otro gadu atcelts. Šogad, atšķirībā no pagājušā gada, skiču konkurss noticis, temats izraudzīts un 11 mākslinieki sākuši darināt ledus skulptūras, kas kopā veidos ledus vides objektu pastaigu taku. Kamēr pilsētas laukumos gluži kā skudriņas strādā sniega tīrītāji, uzstādītajās teltīs krietni lēnākā tempā tiek rindoti ledus kluči. Mākslinieku rokās 3 dienās lielie ledus gabali pārtaps skulptūrās, kas šoreiz atainojas dzīvnieku pasaules daudzveidību. Brāļu Andreja un Nikolai skulptūras pamatā būšot sarkanā grāmata, bet tai līdzās meitene ar alni. Gribējās parādīt dabu. Meitene būs kā Grācija, dabas māte, bet aiz muguras būs sarkanā grāmata. Retu dzīvnieku simbols, pasaules simbols, kas mums jāizsargā. Tikmēr citi uzrunātie mākslinieki caur dzīvnieku tēliem centīšoties parādīt cilvēku un dzīvnieku mijiedarbību. Konstantīns un Maksims Jelgavā veidos otro sēriju darbam «Godīgais skatiens». Tās ir cilvēciskās attiecības, tās nav par valstu politiku. Tas ir par politiku, cilvēku sabiedrībā. Mēs gribējām to veidot šeit, bet tā kā festivāls pagājušajā gadā tika atcelts, es to izveidoju Baikālā, Krievijā. Tagad mēs šeit veidosim otru sēriju, kas būs mazliet pārdomātāka. Arī šogad starptautiskais ledus skulptūru festivāls ierastajā formātā nenotiks, bet mākslinieku lielformātu darbi, kam vēlāk piepulcēsies arī 10 individuālās skulptūras un 6 fotoobjekti, uz laiku kļūst par ledus vides objektiem, kas izvietot dažādās vietās pilsētā. Vienīgā Latvijas pārstāve, kas kopā ar savu komandas biedru no Baltkrievijas atainos krokodilu genu, teica, ka radīšanas prieku tas nemazinot. Māksliniekam, principā, tas tā ļoti liela izmaiņas, man liekas, tas nav. Tikai tas, ka nav konkurss, bet mākslinieki, man liekas, ļoti priecīgi, ka viņi var realizēt savas idejas jebkurā gadījumā. Tā kā vienīgais tas, ka mēs esam tagad katrs savā vietā un mums mazliet tā komunikācija pietrūks, bet šajos apstākļos mēs esam priecīgi, ka mēs vispār esam atbraukuši. Jau nedēļas nogalē ik viens varēs izstaigāt ledus vides objektu pastaigu maršrutu, bet telnieki cer, ka pauze pēc 22. starptautiskā ledus skulptūru festivāla 2020. gadā nebūs mūžīga, un tās atgriezīsies savā ierastajā formātā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Re TV.